Re, viss ēters ir te! Latvijā sākta vairāku bioloģiski noārdāmu atkritumu pārstrādes rūpnīcu celtniecība. To skaita arī Dienvidkurzemes novadā. Valsts kontrole konstatējusi, ka veidojot bioatkritumu pārstrādes sistēmu, nekorekti aprēķināts to iespējamais daudzums valstī, tādējādi mākslīgi palielinot rūpnīcu jaudas. Un tas varētu atsaukties uz nesamērīgi augstiem atkritumu apsaimniekošanas tarifiem. Atkritumu pārstrādātāji šos pārmetumus noraida. Nesamērīgums. Tā vienā vārdā var pateikt par valsts kontroles secināto revīzijā par bioloģiski noārdāmo atkritumu pārstrādāšanas sistēmu. Poligonos topošās iekārtas tiek celtas ar jaudu, kas esot būtiski lielāka par atkritumu daudzumu realitātē. Konkrēti, teiksim, arī Dienvidkurzemes reģionā mēs redzējām tieši šādu situāciju, kad poligonā tiek veidot iekārta ar vairāk 20 tūkstošu tonu pārstrādes jaudu gadā, savukārt reāli radītais atkritumu daudzums tajā reģionā ir bišķi vairāk kā 10 tūkstošu tonu gadā. Ko tas nozīmēs iedzīvotājiem? Tas nozīmē, lielas jaudas būs arī jāuztur, lielas jaudas izmaksā dārgāk nekā tam vajadzētu izmaksāt, un gala beigās, diemžēl, tas varētu atspoguļoties uz lielākiem tarifiem iedzīvotājiem. Tikmēr uzņēmumā Liepājas RAS, kas apsaimnieko daļā Kurzemes radītos atkritumus, saka, valsts kontrole neobjektīvi novērtējusi reālo situāciju un tās veiktie aprēķini neatbilst patiesībai. Es nedomāju un neuzskatu, ka mūsu jaudas ir pārvērtētas un ka tas būtu kaut kādā veidā slikti mūsu iedzīvotājiem. Mēs esam diezgan rūpīgi rēķinājuši mūsu atkritumu plūsmu un tas daudzums, ko šobrīd mēs nododam atkritumu pārstrādes cehām, ir apmēram 25-26 tūkstoši tonnas gadā. No tā, kādi 70-80%, kas ir pie 20 tūkstoši tonnām, nāks ārā bioloģiju saturoši. Par nozari atbildīgā vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas savukārt norāda, ka jaunbūvējamo rūpnīcu prognozējamās jaudas, reaģējot uz reālo situāciju, iespējams mainīt. Piemēram, iegādājoties mazākas kapacitātes atkrituma pārstrādes iekārtas par tām, kādas bijušas sākotnēji iecerētas. Mēs bijām iepriekš pasūtījuši arī pētījumu, kur tika veikts novērtējums, lai tiešām šos skaitļus arī varētu aprēķināt un saprast, cik tad daudz mums kādas jaudas ir nepieciešams un kā viņas attīstīt tālāk. Un ja mēs runājam par to, ka tālāk tas ir iecirsts akmeni, neko nevar mainīt, tad tā nav, to arī pierāda Getliņa gadījums, kad tad, kad uzņēmums jau konkrēti gatavo savu projektu pieteikumu, tad viņš rēķina savas potenciālās jaudas, un ja kaut kas ir situācijā mainījies, tad arī veikt zināmas korekcijas attiecīgi savos projektos, piesakoties uz finansējumu. Jau vēstīts, ka bioloģisko atkritumu apsaimniekošanas sistēmas ieviešana Latvijā ir būtiski aizkavējusies. Ja citas Eiropas Savienības valstis to sāka darīt 2008. Gadā, tad Latvija tikai tagad. Valsts kontrole aprēķina liecina, ka šīs kavēšanās dēļ Latvijas iedzīvotāji kopā šajos gados par pakalpojumu pārmaksāja aptuveni 16 miljonus eiro. Jaunās sistēmas ieviešana valstī, saskaņā ar Eiropas Savienības direktīvu, jāpabeidz līdz nākamā gada beigām. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurze.